Tāpat kā vizīte Kijevā, arī šī vizīte nāca kā pārsteigums. Pirmās neapstiprinātās ziņas par Orbāna plāniem viesoties Kremlī medijos nonāca tikai vēlu vakar vakarā. Lai gan šī ir Orbāna pirmā vizīte Maskavā kopš kara sākuma, tā laikā viņš ar Putinu ticies vairāk kārt. Pagājušoreiz gada nogalē Pekinā. Viņš ir vienīgais Eiropas Savienības līderis, kuram aizvien ir ciešas saiknes ar agresoru valsti. Man jāsecina, ka to valstu skaits, kas var runāt ar abām pusēm, strauji sarūk. Drīz Ungārija būs vienīgā valsts Eiropā, kas spēj runāt ar visiem. Es vēlos izmantot šo situāciju, lai pārunātu svarīgus jautājumus. Orbāns par savu vizīti esot informējis NATO, taču ne Eiropas Savienību. Bloka līderi vakar ļoti kritiski rēģēja uz baumām par vizīti, norādot, ka Orbānam, kā Eiropas Savienības prezidētāja valsts līderim, nav tiesību jebkādās sarunās ar Krieviju pārstāvēt Eiropu. Šī diplomātija ar agresoru Putinu neapturēs. Lai vai kāds ir šīs vizītes vēstījums no Orbāna puses, tā būtība nav pareiza. Tā nav par mieru. Mēs uzskatām, ka tā grauj vienotību un apņēmību, kas mums vajadzīga, lai panāktu kara beigas. Pirms vizītes intervijā Ungāru medijiem Orbāns atzina, ka viņam nav mandāta pārstāvēt Eiropu un norādīja, ka vizīšu mērķis ir noskaidrot katras puses robežas. Prezidentūra Eiropas Savienībā nedod mums tiesības vest sarunas kāda vārdā. Tāpēc kaut arī izskatās, ka tas ir tas, ko es daru, tā nav. Vienīgais, ko es daru, noskaidroju faktus, uzdodu jautājumus. Piemēram, Zelenskim es uzdevu vairākus svarīgus jautājumus, lai saprastu viņa nodomus sarkanās līnijas mieram. Ja mēs to nenoskaidrojam, tad vienkārši sēžot Briselē, mēs tuvāk mieram nenonāksim, jo miers nerodas pats no sevis. Miers ir tad, kad kāds par to vienojas. Iepriekš Zelenskis jebkādas sarunas ar agresoru noraidīja, taču šonedēļ izteicās, ka varētu piekrist sarunām, ja tās notiek ar starpnieku palīdzību. Vizītē Ukrainā Orbāns Zelenskim piedāvāja vispirms apsvērt uguns pārtraukšanu un tad uzsākt sarunas. Zelenskis šo priekšlikumu publiski nav komentējis, taču atzina, ka Ungārijai varētu būt sava loma miera procesā. Tiesa gan Krievijas līdz šim piedāvātos nosacījumus mieram, gan viņš, gan sabiedrotie noraidījuši kā absurdus. Orbāns Kremļa izvirzītos nosacījumus nav komentējis, taču pēc sarunām ar Putinu secinājis, abu pušu pozīcijas ļoti atšķiras. Eksperti šīs vizītes un Orbāna nodomu meklēt iespējas mieram vērtē kā radošu pieeju prezidētāja valsts lomai, kas pēc būtības testē tās robežas. Kaut kas tāds iet pāri prezidentūras ierastajām robežām, parādot, ka Ungārija to izmanto radoši. Viņi izmanto varas vakumu laikā, kad mainās Eiropas institūcija valdība. Vienlaikus šie miera centieni notiek ASV prezidenta priekšvēlēšana laikā, un Orbāna sauklis padarīt Eiropu atkal varenu spēlē par labu Trumpa kandidatūrai. Trumpa plāni attiecībā uz Ukrainu ir neskaidri, taču viņš Orbānā varētu atrast sabiedroto. Trumps izteicies, ka ievēlēšanas gadījumā varētu izbeigt karu 24 stundu laikā, nepaskaidrojot kā, taču medijos izskanējis, ka šie plāni varētu paredzēt Ukrainai atdot savas teritorijas, uz ko Kijeva nav gatava. Paula Markusa, Latvijas televīzija.